Ja četri panti krekli ir kādam cilvēkam, tas iziet var tau dzīvi bez lielā padomā. Kāpēc es esmu šeit pasaulē? Kāpēc, par ko es cīnos? Tur laužas viens nobiršs cilvēks. Vecs cilvēks no šumera laikiem. Katrs savu oletu liekam, otra dzīvē kā drēbē klāt. Un tas dusmīgi piekam. Dodiet laiku, atrast soli nākamam pakāpienam. Gara, gara čūska, manā ābelē vienīgo ābolu starā un neaizver acis. Ne vasarā, ne ziemā var. Ja četri balti krekli ir jaunam cilvēkam, tas iziet var caur dzīvi, tas liekām pārdomām. Un atkal reiz par reizē, kāds atgādini viņam. Ka dziesma nav par krekliem, bet ir par citus. Iesim, papratāsim pārkārcību iebērtām pēķēm. Laiks, līdz ar sēklām, redzēs uz jūru. Rēgaini migru klīpst. Pa mežu tumšai es atnācu viens. Pusklīpst. Brīva, neatkarīga Latvijas republika. Mēs kā laža, bija Malka, Malmier, Rīga. Mums bija palikusi tikai viena lūkša. Dievs, svētīgi Latviju! Dievs dod mūsu tavu zemē, Dievs dod mūsu tavu zemē, ziedu laikus piedzīvoti. Ziedu laikus piedzīvoti. Baltas un sārkas puķas straumas, stiepjas no krasta ūdenī. Zēni kliedz un rāk un griež ap galvu puķotas cepures. Un otrā rītā es dzirdēju, ka ziemsāka naktī bez viena ilgabala šāvieta pārvalda stiprinot zetam tabāts kronu, taču jaunais mežs bija izcirsts. Es tevi ļoti gaidīšu pie darba un pie gribas, pie dziesmas un pie valodas, pie mūsu mīlestības. Es tevi ļoti gaidīšu